Labdien! Pirmdienas rīts runājam par medicīnu. Raidījums ārstovē, kur ārsts jums stāst patiesību. Šis raidījums atkārtojumā izskatāms ceturtdien pulksten 9:00 vakarā un sestdien pulksten 6:30 vakarā. Un vēl skatieties jūs mūsu YouTube formātā un, protams, skatieties mūsu portālu ārstovē, jo šeit ārsts jums stāst patiesību. Katru dienu. Pūkstens pusē 12. Latvijas Radio 2. Ārsti jums stāst patiesību mūsu veselīgo padomu ciklā. Bet kas ir pats galvenais? Ir iznācis jaunais žurnāla Ārsts LV numurs. Un šī žurnāla vāka, šī burvīgā meitene, ir VC4 dermatoloģi, kur nodarbojos ar ģenētiku. Un tieši novecošanas ģenētiku manā uztverē ļoti interesanti pētījumi, ļoti interesantas lietas. Katrā ziņā medicīna attīstās neticami strauji un par to, par ko mēs vēl gadus 10 atpakaļ pat sapņot nevarējām, mēs šodien redzam kā ikdien. Un tādēļ arī esmu šodien aicinājis divus viesus, un šie divi viesi atkal ir tanī medicīnas jomā, kuru mēs sakam attīstās neticami strauji, attīstās fantastiskā tempā, un tie ir neiroķirurgi. Tātad, Paulis Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas neiroķirurgs Renārs Putniņš. Sveiks, Renār! Sveiki! Biežāk pazīstams kā politisks darbinieks, jo tu biji arī parlamentārais sekretārs. Līdz ar to tev zināms skats uz visu Latviju. Līdz ar to netiksim tikai cauri ar Stradiņa slimnīcu, bet runāsim par visu Latviju. Un docents, Rīgas Stradiņa universitātes docents, Austrumu slimnīcas neiroķirurgs un neiroķirurgu asociācijas prezidents Kaspars Auslands. Jā, tādā mēs no abām divām, mums ir divas vadošas klīnikas, vai vispār divas klīnikas, kas nodarbojās neiroķirurģiju tādā jomā, no katras klīnikas pa vienam, nu, tomēr zināmā mērā kā cienījiem konkurenti, ja? Nu, uzreiz es to, tomēr sākšu Kaspar, ko Latvijā neiroķirurģija spēja šodien, kas tā ir pa nozari, tad ļoti cilvēkiem mistiska neiroķirurgs, šausmīgs smalki un ņemās pa smadzenēm, nu, tad ko viņi spēja? Jā, paldies par uzveicinājumu. Tiešām mums ir tas gods strādāt ļoti interesantā jomā, kas skar daudz jādā ziņā izpētīt, bet tā pašā laikā arī vēl daudz nezināmas karošu jomu, kā galvas un muguras smadzenes. Un neiroķirurga iespējas ir tādas, ka mēs varam palīdzēt cilvēkiem pie dažādām saslimšanām, kā piemēram dažāda veida audzējiem, asins izplūdumiem, pie galvas traumām, funkcionālām problēmām, sāpēm. Un mēs to varam palīdzēt ar ķirurģiskām metodēm, un ir reiz, protams, ka mēs varam palīdzēt arī ar neķirurģiskām metodēm. Un galvenais ir tiešām pieņemt pareizu lēmumu, lai būtu pēc tam priecīgs gan pacients, gan arī ārstiešais ārsts. Jā, tā joma tiešām ir interesanta, daudz lietas notiek, attīstās, ir lai attīstībā tiek ieguldīti lieli līdzekļi. Varbūt netik daudz Latvijā, kā tas notiek pasaulē, bet palīdzību, es domāju, mēs sniedzam tiešām labā līmenī un esam lepni par to, ka strādājam neiroķirurģijā. Katrā ziņā, tagad runājam par neiroķirurģiju, tad vidējais Latvijas iedzīvotājs saprot to galvas vēzi. Nu, es saprotu, ka viņam vajadzētu saprast to, kas nokrīt, sasit galvu un galvas traumu, bet neiroķirurģija neticamā kārtā visvairāk asociējas galvas vēzi. Un tās man jaunības atmiņa, protams, ka neiroķirurgs atnāk ar tādu lielu sūku, tā izsūc tur milzīgu gabalu, nu tur trešdaļas smadzeņa jau ne, bet apmēram uz to pusi kopā ar visu vēzi. Tad, Renār, tu man pastāsti, kas ir vēzis, vai tas ir obligāti mirstams, vai tas ir ārstējams, cik lielā mērā un ko jūs ārstējat no tiem smadziņu vēžiem? No smadziņu vēžiem jāsaka tā, ka, protams, kad izdzirdot vārdu vēzis, nevajag uzreiz domāt par nāvi. Vajag domāt par ārstēšanos. Tas ir pirmais. Otrais, ja mēs dalām tādās divās lielās grupās, tad mēs varam iedalīt labdabīgie un ļaundabīgie vēži. Jā, respektīvi labdabīgie tie, kas ir vairāki norobežoti, jā, kurus izoperējam, pa kuriem mēs zināmā mērā varam aizmirst, un tad ir tie ļaundabīgie, kuri savukārt arī varētu iedalīt četrās daļās, kuram ir četras stadijas. Tā pirmā stadija, kas ir pozitīva un ļoti labi padodās ārstēšanai, un tad, teiksim, tā pēdējā stadija, kura, teiksim, arī zināmā mērā padodās ārstēšanai, bet jau ar
teiksim, ar teiksim, tiem iznākumiem nedaudz sliktākiem. Ja? Tātad tās ir tās divas daļas. Un, kā tu man jautāji, tad šos labdarbīgos, kā mēs izoperējam, mēs pieņemam aizmirstam, un savukārt šiem infiltratīviem, ļaundabīgiem ir jādomā par komandas darbu, kur ir iesaistīti gan neiroķirurgi, gan neirologi, gan arī staru terapeiti, jo parasti šīs operācijas un šie pacientiem parasti ir pēc operācijas staru terapija vai arī ķīmijterapija arī. Un arī ar citreiz ir pat kombinēti. Vai tas labdabīgais audzējs vienmēr tik labs tomēr? Jo tas labdabīgais, nu, tomēr viņš nepārtraukt cenšas nu, palielināties masā. Viņš ir kā labdabīgs, viņš nemestastazē, bet... Jā, ja mēs skatāmies, tad mēs varētu dalīt vēl sīkāk, protams, tos audzējs, bet, teiksim, labdabīgie biežākie, kas mums ir sastopami tās meningiomas, kurām arī sava gradācija ir savas pakāpes, un, teiksim, šīs pirmās anaplāzijas pakāpes ir, teiksim, tas labākais, kas arī biežāk sastopamais, nu, vismaz mūsu praksē, šī meningioma, viņi praktiski viņi totāli izoperē, tad pa viņu zināmā mērā mēs varam aizmirst. Ir, protams, gadījumi, kad šīs šūnas kaut kādas paliek, jo mikroskopā mēs šūnas neredzam, mēs mikroskopā palielinām nedaudz audus, jā, respektīvi to pašu veidojumu, bet nevis šūnu līmenī mēs neredzam operāciju laikā. Un varbūt tā pēc kāda laika tam pacientam viņš atkal izaug, bet tie gadījumi ir retāki, kā, teiksim, ja salīdzinām ar ļaundabīgu audzēju. Bet to operē parasti ar mikroskopu? Lielāko daļu neiroķirurģiskās operācijas ir ar mikroskopu, lielāko daļu. Kas par tiem vēžiem turpina? Es domāju, ka, ja runājam par vēžiem, tad, protams, ka ļoti lielu lomu spēlē tas, kur tas vējs ir lokalizēts. Ja? Tad, jo smadzenēs zonas, kur var vējs tik lokalizēts, ir dažādas. Tās ir gan funkcionāli svarīgas, kur jau pirmie vēža simptomi izraisa dažādas neiroloģiskas simptomas, tas ir vai no kaut kādiem kustību traucējumiem, vai ir runas, vai dažāda cita veida augstākās nervu darbības traucējumiem. Savukārt ir arī tāda vēža, kur tiešām, kas var izaugt ļoti lielu savu apjomā, smadzenes adaptējās šai vēža formai, pielāgojās, un tad tiešām galu galā var būt tāds gadījums, kad pacients tiek nogādāts jau tādām nekompensētā stadijā pie mums stacionārā ar neatliekumu palīdzību. Šis vēzis ir izaudzis ļoti liels, un galu galā operācijas laikā tiešām var būt kaut kāds etaps, kad nākās samazinot šo audzēju masu, veikt liela apjoma audzēju evakuāciju, un pēc tam jau atdalot no normāliem audiem, savukārt pielietot dažādas mikroķirurģiskas tehnikas. Ja. Bet, nu, protams, un šī audzēja lokalizācija arī, zinām, mērā nosaka to, cik mēs varam būt agresīvi, kā mēs kombinējam gan ķirurģisku ārstēšanu, gan staru terapiju, kā mēs plānojam tālāku etapu. Un, protams, galvenais, bet no kā mēs vadāmies, ir tas, ka tā ir dzīves kvalitāte. Dzīves kvalitāte, kas daudzjādā nu, ziņā nosaka to, cik mēs būsim agresīvi un kāda būs tā taktika, ko mēs pielietosim, jo viens variants ir tās, protams, ja mēs viņu varam radikāli izoperēt audzēju, bildes mums ir tīras, neiroķirurgs var sistot savus plecus un teikt, kas ļoti veic excellent operāciju savukārt, ja tas rezultējas ar kaut kādiem neiroloģiskiem simptomiem, tad tas kopējais rezultāts, diemžēl, nedod to gandarījumu, kas varētu būt. Tas nozīmē, ka tomēr, ja tas vējs ir mazliet par daudz ielaists vai ne tajā vietā, tad mums ir iespējams variants, ka tas pacients būs netiek pārāk komunicējams, netiek pārāk kustīgs, netiek pārāk dzīvelīgs, jo viņš vienkārši ir kā vesels, bet nu tā kā... Jā, protams, tādajā zādā ziņā mēs esam strādājam tādā tajā nozarē, ka ir ļoti svarīga šī plānošana, stratēģija, dēļ tā arī ir pieejama ļoti daudz dažādu izmeklējumu, kad mēs rūpīgi izmeklējam pacientu pirms jebkuras manipulācijas, saprotam, cik tālu atrodas funkcionāli svarīga centra, cik mēs tālu varētu iet, cik mēs būsim agresīvi. Un, protams, tas arī zinām mērā nosaka to pēcoperācijas gaitu. Jā. Tad diagnostika. Mēs tad, ja mēs vispār runājam par tādu smadzeņu vēzi, tad diagnostikas iespējas. Kurā meklējumies viņu uzķeram?
Mēs viņu parasti viņš tiek uzķerts tad, kad parādās kaut kāda simptomātika, visbiežāk. Reti, kad ir gadījumi atradni. Ja, citreiz ir tā, ka pacients sasit galvu, atnāk uz uzņemšanu, uztais kompjuteru, galvas trauma, tur atroda, teiksim, veidojumu vēzi, kā mēs sakam. Pārsvarā tā ir simptomātika, kas izpaužās visdažādāk, sākot ar galvas sāpēm, beidzot ar runas traucējumiem, ar rokas stirpšanu, ar rokas vājumu, ar koordinācijas traucējumiem, ar miegainību, nogurumu, reiboņiem līdz pat vesamaņai tā kā un komai, ja. Tas ir tas, tā ir tā diagnostika. Galvenā diagnostikas metode vēl joprojām paliek, tas ir kompjutera tomogrāfija galvai un pēc tam sekojošā magnētiskā rezonanse. Tās ir divas galvenās diagnostikas metodes. Angiogrāfiskas metodes mēs izmantojam tad, ja tā ir asinsvadu saslimšana, respektīvi mēs runājam par anērismām vai runājam par kādām malformācijām. Par tā mēs nonāksim pēc mazas brīdiņa. Bet angioloģi mēs skatāmies tikai tādā situācijā, jo tas prasa arī zināmā mērā finanses, tikai tad, ja tas audzējs ir izvērtēt audzēja apasiņotību, cik viņš ir apasiņots un vai ir risks liels risks asiņošanas risks operācijas laikā vai nav asiņošanas risks liels operācijas laikā. Praktiski tas ir galvenais, kad mēs to skatāmies pie audzējiem. Man tomēr gribētos tam cilvēkiem, lai viņi mums, lai kas par sistās par radioloģisku vai radioķirurģiskām ablācijām vai kaut ko tādu, kas pašlaik ir pilnīgi cits līmenis. Mēs tomēr esam aizgājuši no dažreiz no skalpeļa. Jā. Varbūt šeit tāda neliela atkāpe, kad patiesībā neiroķirurgi ļoti universāli cilvēki. Un kas koncentrējas ne tikai uz operatīvu ārstēšanu, bet arī domā par citādiem iespējām un citādiem veidiem, kā var palīdzēt cilvēkiem. Un tā skaitā tas attiecās arī uz radioķirurģisku ārstēšanu. Tātad tāda metode, ko vēl 1961. Gadā ievies zviedru neiroķirurgs Lars Leksels, un kur ir šo gadu, sekojošo gadu laikā atradusi savu nišu un pielietojumu pie dažādām audzēju formām un pie dažādām indikācijām. Un no 2010. Gada šī ārstēšanas metode ir pieejama Rakus klinikā Gaiļazars, kā arī, manuprāt, jau tūlītās būs gads, kā ir pieejams arī šī ārstēšanas forma privātā centrā Sigulda, kur tiek veikta radioķirurģiskā ārstēšana. Un pamatā tas ir pielietojams pie maza izmēra audzējiem, var tikt pielietots arī pie asinsvadu veidojumiem, atsevišķām citām indikācijām, bet pamatā tomēr tas ir teiksim, tāds grūtas lokalizācijas audzēji, metastāzes, tātad respektīvi, ja ir kaut kāds audzējs citos orgānos, ir iespēja tam, kad viņš dos metastāzes galvas smadzenēs. Un tad bieži ir tie gadījumi, kad šīs metastāzes ir daudz metastāžu veidā un ir svarīgi pielietot dažādās smadzeņu vietās šo ārstēšanu. Un radioķirurģija ir viena no tām metodēm, kas dot iespēju ar līdzīgiem rezultātiem, kādas ir ķirurģiskai ārstēšanai, pielietot ārstēšanu veidojumiem. Citreiz ir tā, ka operācijas laikā mums nav iespēja evokēt visu audzēju, respektīvi, vai arī mēs atstājam kaut kādu daļu no audzēja, lai neradītu nopietnu neiroloģisku deficītu. Tad tā ir iespēja, kā pielietot šo metodu papildus ķirurģiskai ārstēšanai un tādējādi nodrošināt pilnīgu ārstēšanu. Es mazliet par diagnostiku. Latvijā ienāca pēc jau pozitrona emisijas tomogrāfija. Jūs redzat lielu iespēju neiroķirurģijas attīstībā tālāk no tā, ka mēs tomēr varēsim mazāk audzēju diezgan viegli diagnosticēt vai īpaši metastāzēm. Metastāzēm arī zinu. Viņi, protams, ka pēc parāda daudz smākāk un daudz precīzāk. Tas gan tā ir, jā. Un es viņu vairāk redzētu, teiksim, arī ārstēšanas rezultāti, teiksim, pie limfomām ļoti labi tas būtu, ja mēs limfomas ārstējiem, teiksim, medikamentos, ķīmijterapija vai citreiz ar starterapiju, ja. Līdz ar to radioloģiski mēs viņus varam neredzēt tajā pašā magnētiskajā rezonansā, bet pēc parāda daudz precīzāk un daudz, precīzāk to un konkrētāk. Ja? Vai ir, teiksim, tas rezultāts panākts pozitīvs vai nav, vai arī, dzen, ir kaut kāds process patoloģisks vai nav, ko vēl neredz magnētiskajā rezonansē. Viņš ir smalkāks un, protams, tādā ziņā Tā lielā lieta, par ko mēs vienmēr runājam, iedomājoties neiroķirurgi, tomēr ir līdzīgs, situācija līdzīga insultam. Tātad, jebkurā gadījumā vai tā ir hemorāģija, vai tā ir išēmija, bet jebkurā gadījumā kaut kāds asins rits defekts smadzenēs. Un laika pa laikam tas ir jautājums, kurā pie naža ķerās neiroķirurgs,
teikšu, kaut kādas 21 gadus atpakaļ man tieši tādu atveda arī aktieru Mironovu. Man tieši šis stāsts ir manējis. Tas ir liels aneirismas plīsums. Mūsdienās aneirismas plīsums nozīmē neiroķirurgs uzasina skalpeli un iet uzlikt klemīti vai ko jūs dariet tagad izstāstiet? Kā tas izstāst man tā cilvēkiem saprotamā valodā, kas ir aneirisma un kā tu ar viņu cīnies? Respektīvi, tā tiešām ir tāda neiroķirurga joma, neiroķirurga prioritāte. Un ir tā, ka visā pasaulē tāda saslimšana, kas skar asinsvadus galvas smadzenēs, un normāli viņa ir neizmainīta diametru. Savukārt gadījumos, kad tā ir aneirisma, veidojas tās tā kā iztilpums. Asinsvadā, jā. Artērijā vienmēr. Artērijā, jā. Un tieši šie iztilpumi ir, ņemot vērā to anatomisko struktūru, ir vājāku sieniņu un pie augsta asinsspiediena, pie smēķēšanas, pie alkohola lietošanas un kombinējoties ar kaut kādiem ģenētiskiem faktoriem, tas viss kopumā dot iespēju tam, lai šī aneirisma plīstu. Un ja viņa plīst, tad tā ir diezgan augsta riska situācija, kas var beigties gan ar nāvi, gan ar invaliditāti. Asins izplūst starp smadzenēs vai starp zem apvalku un atkarība no lokalizācijas var arī lokalizēties arī smadzenēs. Un ir tā, ka nospiežas smadzenes patiesībā. Jā, respektīvi tas, ko tu jautāji par insultu vai aneirismu, tās ir bišķiņ, nu, divas dažādas no neiroķirurģiskā mēs saprotam. No neiroķirurģijas iedoklis ir sacīts lietas, bet no vienkāršā cilvēka tikai mēģinās. Ir asins izplūdums galvā un ir asins izplūdums smadzenēs un ir asins izplūdums ne smadzenēs, bet virs smadzenēm starp apvalkiem, ja, teiksim, un biežāk šī aneirisma dod šo asins izplūdumu pa apvalkiem, kas iet starp apvalku, mīkstu apvalku un smadzeņu. Aha. Un jā, šī joma arī ir ļoti attīstījusies pēdējos 20 gados. Tātad patiesībā 20 gadus atpakaļ tika atklāta. Kādreiz pirms 20 gadiem tā bija pilnīgi neiroķirurgu prioritāte un visas aneiriskas plīsa, tās nonāca neiroķirurgu ziņā un tika operētas. Kārļa Bicāna, Kārļas Bicāns vienīgais. Protams, tas ir mūsu viens no labākajiem neiroķirurgiem, joprojām topa neiroķirurgs un arī viņa tāda viena no pamat prioritātēm un pamat jomām, kur viņš darbojas, ir aneirisma ķirurģija. Bet ir tā, ka tiešām pēdējos 20 gados šī joma ir būtiski mainījusies. Ir ienākušas mazinvazīvas tehnoloģijas, tātad mēs varam šo aneirismu slēgt, atturot galvaskausu un uzliekot metālus klipu no ārpuses. Otrs variants, ka mēs varam punktējot cirkšņa artēriju, sasniegt asinsvadus galvas smadzenēs un šo aneirismu piepildīt ar speciālu materiālu no iekšpuses, respektīvi tādām speciālām domātām titāna spirālēm, kas arī slēdz aneirismu. Un, ir veikti dažādi pētījumi, ir salīdzināts abas metodes, ir plusi, mīnusi, ir arī tās tā kā, zināms interešu konflikts starp neiroķirurgiem un starp invazīviem radiologiem, bet nu, galu galā, protams, mēs esam ieinteresēti tajā, lai būtu vesels un pacients un katrai metodē ir savu plusu un mīnusu. Bet tā godīgi tad apmēram vienādi rezultāti? Tas ir atkarīgs no aneirisma lokalizācijas, un, protams, arī meistarības. Nu jā, gan vienu, gan otru, gan neiroķirurgu, gan invazīvo angiju speciālistu. Bet nu, katrā ziņā mēs abās klinikās pašlaik uz nebēdu ejam iekšā arī no asinsvadu puses. Abās divās metodi ir abās. Divās ir jautājums, kurā slimnīcā prevalē, kurš nosaka, teiksim, to vadošo lomu, jā. Pie jums nosaka iekšējais? Nē, pie mums tomēr ķirurģiju nosaka neiroķirurgs viennozīmīgi. Ja pacients iestājās ar asins izplūdumu galvā, tad viņš nonāk neiroķirurģijas klīnikā. Jā, bet to nav šaubu, jā. Un neiroķirurģijā nolem to, vai klipēt, vai embolizēt tā. Ja viņš nav plīsus, ja tās aneirismu atrod vēlāk, viņi nonāk pie mūsu invazīviem radiologiem, un ja viņi ieliek viņu plāna kārta arī pie mums neiroķirurģijā. Tad citreiz ir, protams, diskusijas, vai viņu vajag embolizēt vai klipēt, bet parasti tas viss tiek nospēlē lomu, galvenā loma pacients, un tā lai viņam būtu labāk. Jā, kurā gadījumā tik un tā atgriežamies pie tā paša insulta. Tas insults visi cilvēks interesē. Kad izjūt pa insultu viņu vairāk, mazāk, kādā veidā mēs varētu plaicīgi pa viņiem domāt, cik ātri, kurā mirklī ķert, kurā grābt, kurā vest pie jums?
Nu, katrā ziņā, protams, jādomā par profilaksu, tātad, respektīvi, tas pats asinsspiediens, smēķēšana, alkohola lietošana, neapšaubām viņi bojā gan lielākus, gan arī mazākus asinsvadus, un tie ir tādi, nu, pierādīti un modificējami riska faktori, kas patiesībā tiešām var samazināt šo saslimšanu ar insultu. Ir pat arī pierādīti jaunākie statistikas dati, kad kaut vai ņemot vērā par piemēru tās pašas aneirismas, ja, kad viņu skaits tomēr samazinās, jo un viens no izskarojumiem tam ir, kad tiek adekvāti ārstēts paaugstināts asinsspiediens, respektīvi, vienkārši mēs darbojas profilaktiski, līdz ar to arī samazinās iespēja tam, ka veidosies aneirismu un arī būs mazāk iespēja tam, kad asinsvads var plīst un arī veidoties insults. Tā kā, nu, katrā ziņā ir tāda pozitīvas pazīmes šajā virzienā un, protams, ja šis insults jau noticis, tad ir būtiski gan konservatīva ārstēšana, gan arī ir reizes, kad mēs varam palīdzēt ķirurģiski, ja teiksim, kaut kāds liels masas efekts, vai mēs varam veikt asins izplūdumu evakuāciju, vai arī tas ir iespēja palielināt šo slēgto galvaskausa telpu, evakuējot daļu no galvaskausa un atļaujot pacientam izdzīvot, un pēc tam šo galvaskausa evakuēto atliekot atpakaļ un piedodot atbilstošu kosmētisko. Par to laiku attiecībā uz insultu? Ar insultu laiki ir tā. Tad mums jāiedala divi insulti. Ir viens tāds, kad ir asins izplūdums, ir un otrs, kad asinsvads ir notrombizējies. Un attiecībā uz to laiku mums vajag reaģēt maksimāli ātri pie tā insulta, kur ir notrombizējies asinsvads. Un tad mēs kā neirologi uzskat, jo tā ir vairāk tā kā neiroloģiska diagnoze, to viņi uzskatīt tas loks, ir tas, tās duras, tās 3 stundas, ka viņi var veikt to trombolīzi, intravenos trombolīzi. Un līdz 6 stundām, ja tas tromps ir maģistrālajos asinsvados, galvas lielos, mēs varētu domāt par trombektomiju, respektīvi tāpat kā anērismu, kad tā esi ciet, tāpat ar asinsvadī iet iekšā ar vadītāju un to trombu izvelk ārā un atbrīvo to asinsvadu pilnīgi vaļā. Tās ir tās metodes, ko, nu, kad jārēģē ātri. Ko mēs varētu domāt, kā mēs varētu viņu nodiagnosticēt mājās. Tas ir neirologiem ļoti labs tāds teiciens, ir ātri. Jā, tāds vārds ātri, kur ir tie burti. Ā, tas ir pirmais, ir atbilde. Jā, vai, nu, tas ir atsmaidi. Respektīvi, ja pacients nevar pasmaidīt, tas ir šķība, tātad mēs domājam par insultu vai par problēmu galvā. Otrais ir T-burts, tas vai var noturēt krūzīt vai spēks rokās vai parakstīt pildspalu. Tālāk R-burts bija runa. Ja, vai mēs varat parunāt vai nē, vai ķerās vai neķerās meli, un I tas ir ātri, pēdējais I tas ir obligāti jāinformē par šiem, ja iepriekšējie simptomi viss ir, tad obligāti jāzina ātrai palīdzībai vai savam ģimenes ārstam vismaz un jārēģē maksimāli ātri. Tā, mūsu pēdējās 2 minūtes par traumu. Izstāsiet ātri, kas jums notiek, kāpēc jums katru dienu ieved bezgalda daudz džentlmeņus ar uzrakst smadzeņu sastums, smadzeņas atrocinājums, kas notiek? Jāsaka to, ja mēs esam, kāpēc, tad es varu teikt, kas ir stradiņos novērots galvas traumas, pārsvarā lielākā daļa pacientiem nāk klāt alkohola reibums. Daudz nāk? Pārsvarā. Ko jūs tur darījat? Ārstējumu, ko mēs varam darīt. Tas ir priekšliekētas kompjūtera tomogrāfa, mēģināt atrast, vai ir vai nav kaut kāda asins izplūdums, un ja ir, tad? Jāoperē. Skatoties, cik viņš ir liels, ja viņš dod savu neiroloģisko deficītu, tad viennozīmīgi viņš jāoperē. Renār, mums ir laiks beidziet, bet tik un tā mums izstāst. Kas notiek Rīga un reģiona, kādi Latvijā vispār neiroķirģiskais līmenis par pārējo Latvijas daļu, uz kuriem ir vērts vēst neiroķirģiskais pacientu, kur nav? Neiroķirģiskais līmenis Latvijā praktiski tikpat labs, es domāju, kā centrālajās slimnīcās, jo ir tāds veids, kā neatliekamā medicīniskā palīdzība bijusies katastrofa medicīnas centrs, kurā strādā tie paši ķirurgi, neiroķirurgi, kas strādā gan Austrums slimnīcā, gan Stradiņas slimnīcā, un viņus, teiksim, ved pie šiem traumas pacientiem. Plānveja ķirurģija veids Rēzeknes slimnīcā, ja nemaldos Daugavpilī veids, bet tur pārsvarā ir šīs, teiksim, nu, diska trūds, tādas smadzeņu operācijas lielāko daļu veids un operē tikai vienīgi Rīgā. Ar šiem labajiem vārdiem mēs arī beidzam šodien. Mums ir prieks, ka Latvijā tomēr neiroķirurģija ir spicā līmenī un vismaz Rīgā dar pasaules līmeņa operācijas. Es jums vēlējos atgādināt, žurnāls ārcelē ir iznācis, iegādājieties viņu, skatieties mūsu ceturtdien pulkstens 9:00, skatieties mūsu sestdien pulkstens 6:30, lai jums veselīgi šī nedēļa kopā ar skolniekiem, lai viņiem droši pieskatiet viņus lūdzu.